Eiropas prokuratūra izveidoja 2021. Gada vidū, lai izmeklētu lietas, kas apdraud Eiropas Savienības finanšu intereses. Tāpēc tās kompetencija ir apkarot visāda veida Eiropas fondu līdzekļu izkrāpšanu, arī no Eiropas lauksaimniecības fonda. Nedaudz vairāk kā 2,5 gadu laikā, kopš Eiropas prokuratūra darbojās ar izmeklēšanu, mēs izmeklējam 15 gadījumus, kuros ir notikusi lauksaimniecībai paredzēto valsts budžeta līdzekļu iespējama izkrāpšana. Tātad no šiem 15 gadījumiem 2,5 gadu laikā divās lietās, ja pret četrām personām ir uzstājušies spēkā notiesājuši spriedumi, vairākas lietas atrodas iztiesāšanas stadijā tiesās, un, protams, lielākā daļa no lietām vēl patreiz atrodas pirmstiesas izmeklēšanas stadijā. Lai gan paši zemnieki apgalvo, ka neko izkrāpt nav iespējams, jo Eiropas naudai taču jāliek pretī savējā, jo pieejamie spriedumi rāda pretējo. Jo pats pirmais notiesājušais spriedums, ko Latvijā panāca Eiropas prokuratūra, bija saistīts ar vairāk nekā 100 000 eiro izkrāpšanu iepirkumā ar Eiropas lauksaimniecības fonda atbalsta finansējumu. Divu tuneļveida siltumnīcu būvniecībā saskanējot cenas tika organizēta savā kontrolē esoša uzņēmuma uzvara. Otrajā lietā notiesāja vainu atzinušos brāļus Andriju un Interu Galīšus, piespriežot naudas sodus un nosacītus cietumsodus. Te kopumā trīs projektos izkrāpti 100 000 eiro, bet vēl par 90 000 iesniegtos maksājumu pieprasījumus apsūdzētie atsauca. Viņu schēmā viena brāļa zemnieku saimniecībai meliorācijas sistēmu pārbūvē, kā apakšuzņēmējs bija abu brāļu vadītā firma IGSSG. To, ka darbus faktiski veic viņi, no lauka atbalsta dienesta bija paslēpts. Šādi interešu konflikti finansējuma saņēmējiem ir aizliegti. Lauku atbalsta dienas brāļu Galīšu uzņēmumus ir izslēdis no atbalsta saņēmēja loka, proti tie nevar pieteikties projektiem. Viens no tiem, IGSSG, savā mājaslapā gan lielās ar savu pieredzi Eiropas fondu piesaistē un piedāvā savas konsultācijas citiem. Tā situācija nav normāla. Ir noteikumi, ir process, viss ir izkontrolēts, un tad pēc 2 gadiem atbrauc EPO un pasaka, nē. Tikmēr biedrība zemnieku saima, vairāki, kuras biedri šobrīd ir iesaistīti EPO izmeklētajos procesos, gan pauž neizpratni par to, ko tad lauksaimnieki varot izkrāpt, ja visās projektu stadijās esot tik stingra lauku atbalsta dienesta kontrole. Biedrības valdes priekšsēdētājs Juris Lazdiņš arī atzīst, ka zemnieku saima jautājumus par EPO mērķiem esot uzdevusi Zemkopības ministrijai. Mums vairāk pārsteidz tās metodes, ar kādām šī Eiropas prokuratūra strādā, ja tie bija aresti, fiziski aresti, tā bija saimnieciskās darbības apturēšana, jo tev izņēma visus dators. Šobrīd ir saimniecības ar augstu IT attīstības līmeni, kur ir visi darba algas, darbo stundu uzskaits, viss bija. Jā, mēs esam šo jautājumu uzdevuši ministrijai, kā tas tā var būt. Ko mums vēstīt lauksaimniekiem, no kā viņiem piesargāties, uzmanīties, pievērst uzmanību. Pagājušajā pavasarī EPO vēstīja par 8 personu aizturēšanu Zemgales reģionā aizdomās par mēģinājumu 4 projektu rezultātā izkrāpt 2,5 miljonus eiro no Eiropas Savienības un Latvijas valsts budžeta. Viens no centrālajiem tēliem šai lietā ir Jura Lazdiņa šofera dēls un paziņa Arvils Roze. Pirms 7 gadiem viņa firma RC Būvnieks Lazdiņa zemnieku saimniecībai paplašināja graudu pirmapstrādes kompleksu Eiropas līdzfinansētā projektā. Šai firmai nu pieteikta maksātnespēja. Un tagad Roze piestrādājot kā konsultants būvfirmā, kas iepriekš saucās RC Holding, bet tagad ir Sija Maverik. Tās īpašnieks un valdes loceklis ir viņa draugs Roberts Lapiņš, kuram arī ir statuss lietā. Roze uzskata, ka EPO un valsts policija, kas strādāja tās uzdevumā, paši nesaprotot, par ko viņi bija jāaiztur. Es teikšu tā, ka tas ir vai nu kāds grib parādīt kaut kādu savu varu, vai tā ir uzstādījums no Eiropas viņiem, bet nu, tas, kas tagad notiek, es uzskatu, tas ir ļoti liels rekets, ar ko viņi nodarbojās. No visiem objektiem, par kuriem notiek izmeklēšana, Maverik turpina vien kooperatīvās sabiedrības mūsmāju dārziņu, augļu un dārziņu pirmapstrādes ēkas pārbūvi Brankās. Tas tiek darīts jau bez Eiropas finansējuma. Kooperatīva bijušais valdes priekšsēdētājs Edgars Brakšis septembrī atkāpās no amata. Visticamāk krimināla procesa dēļ. Savukārt ķiploku audzētājs Artūrs Kims dārziņu noliktavas pārbūvielējā bija spiests pārtraukt pēc tam, kad lauka atbalsta dienests viņam apturēja finansējumu. No EPO relīzes par procesu izriet, ka aizdomas ir šādas. 4 pasūtītāji vienojušies ar uzvarējušo būvuzņēmēju par iepirkumu procedūrām, turklāt būvnieks palīdzējis organizēt fiktīvo konkurentu piedāvājumu iesniegšanu. Bet pavisam nesen aizvadītajā rudenī EPO krimināla procesā aizturēja zemnieku saimniecības Veciliāņu vadītāju, piena lopkopju un ievas siera radītāju Juris Prukuli. Viņš pēc zemnieku saimas ieteikuma pērni iecelts par atzinības krusta komandieri.
Pirms dažām nedēļām viņam piederošajām kapitāla daļām piemērots arests. Aizdomas ir par kopumā 1 miljonu eiro izkrāpšanu divos projektos – lopbarības ražošanas kompleksa un pienalīja lopu novietnes būvēšanā. Aizdomas ir arī pret abu šo objektu būvnieku Bio Stoker. No EPO relīzes noprotams, ka būvfirma bijusi cieši saistīta ar finansējumu saņēmēju un ka bijuši arī nepamatoti sadārdzinājumi. Sprukulis par lietas detaļām runāt ar de facto negrib. Process kaut kāds notiek un kā saka, kaut kāds nesapratne šobrīd ir, bet es domāju, ka tas viss tiks atrisināts, jo mēs neko tādu nodarījuši. Zemnieku saimes vadība ir neizpratnē gan par Zemgales grupas, gan Veciliāņu īpašnieka sprukuļa procesiem. Intervijas laikā viņi gan sapinas pretrunās. Vispirms apgalvo, ka obligātos trīs pretendentus konkursā atrast esot ļoti grūti. Tāpēc būvniekiem esot jāzvan un jālūdzas, lai tie piesakās. Savukārt brīdi vēlāk zemnieku saimes līderi apgalvo, ka iepirkuma procedūras esot ļoti caurspīdīgas. Paziņojumi tiek publicēti iepirkuma uzraudzības biroja lapā, kuru būvnieki ļoti cītīgi monitorējo. Argumentu, ka krāpšanās neesot iespējama, jo visus projektus ļoti cītīgi pārbaudot lauku atbalsta dienests, apgāž pašas iestādes paustais de facto. Tā uzsver, ka ne visi var atklāt ar savām metodēm. Ir gadījumi, kad Lati konstatē pārkāpumus un informē par tiem tiesības sargājušās iestādes, lai tās veiktu tālākas kontroles, izmantojot līdzekļus, kādi ir to rīcībā. Jo tik tiešām mēs redzam, ka Latam nav šīs cilvēku resursu kapacitātes, lai pilnībā izkontrolētu, jo šī naudas plūsma, kas tiek publiskā iepludināta privātajos lauksaimniecības uzņēmumos, ir ļoti milzīga. Un cilvēku resursu pretī, kas visu to, teiksim, pārvalda, tā ir skaitā arī kontrolē, jo kontrolas funkcija tā ir tikai viena funkcija no lauksaimniecības atbalsta dienas funkcijām, ir nesamērīgs. Jo kāpēc šeit jābūt saprātīgai un varbūt pat nedaudz lielākai birokrātijai? Tikai tāpēc es varēju uzsvarēt, ka tā ir nodokļu maksātāja nauda. Tie ir valsts budžeta līdzekļi, ko mēs dodam privātu personu.